Sveicināti, godātie skatītāji! Katram otram pieaugušajam cilvēkam Latvijā ir paaugstināts asinsspiediens, tā liecina statistika. Pievērst uzmanību asinsspiedienam parasti mēs darām reizi gadā labākajā variantā veicot savas ikgadējās pārbaudes pie ģimenes ārsta, taču paaugstināts asinsspiediens ir saistāms ar ļoti daudziem riskiem mūsu veselībai. Un tieši aprīlī notiek kampaņa, pārbaudi savu asinsspiedienu, izmēri savu asinsspiedienu un nosaki riskus. Kas ir šī kampaņa, kam tā ir domāta un kā tā notiks, par to tūlīt mūsu saruna studijā. Un studijā ir biedrības par sirdi.lv vadītāja Inese Mauriņa. Sveicināti! Jā, labdien! Tātad sākam ar pašu sākumu. Kampaņas iniciatori par izmēri asinsspiedienu nosaka riskus. Mhm. Nu, varbūt sāksim ar to, kāpēc vispār tāda ideja un arī šogad. Tātad Veselības ministrija šo gadu ir pasludinājusi par sirds veselības gadu. Un šī gada ietvaros notiek daudz un dažādas aktivitātes, kas ir veltītas tieši sirds veselībai un galvenokārt sirds veselības profilaksei. Un viena no šīm aktivitātēm, kur savukārt iniciatori ir pacientu biedrība par sirdi LV, sadarbībā ar Latvijas kardiologu biedrību, mēs kopā esam izstrādājuši kampaņu, izmēri asinsspiedienu, nosaki riskus, un līdz ar to arī aprīli esam pasludinājuši par paaugstinātu asinsspiedienu mēnesi, jo arī tā ir sakritis šogad, kad arī Pasaules veselības organizācijas, Pasaules veselības diena, kas tiek atzīmēta 7. aprīlī, tiek veltīta visā pasaulē paaugstinātam asinsspiedienam, jo tā ir problēma, var teikt, veselībā numur viens, arī citviet, tāpat arī Latvijā. Biedrība par sirdi.lv, galvenā biedrības sūtība, mērķis, misija. Tā ir izglītot sabiedrību un veicināt šo sirds slimību profilaksi pirms vēl kaut kas, kas notiek, pirms iestājās tās sekas. Jums ir ļoti laba sadarbība ar kardiologiem. Vai neprotams, bez šaubām? Jā, ar kardiologiem mums ir izveidojusies ļoti laba sadarbība, un viņi arī ir mums lieliski padomdevēji, un tāpat tās arī daudzi pacienti, kas nokļūst mūsu biedrībā, kas vēlas aktīvi iesaistīties, ir šo kardiologu pacienti. Un mēs kopā ar kardiologu biedrību arī organizējām aktivitātes pērn septembrī, Pasaules sirds dienu, kur arī mēs aicinājām cilvēkus mērīt asinsspiedienu, uzzināt vairāk par saviem riskiem. Un arī bija aktivitāte ar vingrošanu, tur arī iesaistījās Veselības ministra Ingrīda Circene, kas arī šī pasākuma ietveros piekrita kļūt par mūsu organizācijas goda biedri. Interesanti. Protams, tas ir katra pacienta noslēpums, ka viņi tirpina par to, cik tev ir asinsspiediens publiski vai tev ir normāls asinsspiediens. Bet, ja tā paskatāmies, iekams tu strādāji šajā jomā un iekams tu darbojies pacientu biedrībā un tagad daudz esi interesējusies par asinsspiedienu, vai tu vairāk pievērs uzmanību arī savam asinsspiedienam ikdienā? Pilnīgi noteikti es pievēršu uzmanību gan savam asinsspiedienam, gan es arī aicinu savus tuviniekus vairāk pievērst uzmanību šai lietai. Ir pašai lielāka izpratne un arī gribās, lai citi cilvēki arī vairāk saprot, jo tas ir īstenībā tāds vienkāršākais rādījums, ko ir salīdzinoši viegli ātri izmērīt un saprast, kas varētu jau liecināt, kad cilvēkam ir problēmas ar sirds veselību. Tātad aprīlī risināsies arī vairāki kampaņas pasākumi, kas, teiksim, padarīs kampaņu gan atraktīvu, gan arī sabiedrību izglītojošu. Varbūt par tām pirmajām kampaņām, kas ir iecerētas tādas lielākas, kas varētu izraisīt lielāku uzmanību no skatītāju puses. Pirmā aktivitāte, ko esam iecerējuši, ir sadarbībā ar Veselības ministriju un Valsts kanceleju. Tas ir rīt 9. aprīlī, ir plānots mērīt asinsspiedienu ministriem. Tad tas būs tāds nebijis notikums, kura laikā ministri arī tiks aicināti kustēties, piedalīties tādā kā rītrosmē, arī vēršot uzmanību uz to, kad ir svarīgi darba laikā kustēties. Tas ir viens, un otrs ir arī reāli mērīt asinsspiedienu. Tad mūsu priekšstāvi būs tie, kas ar savu piemēru arī
aicinās iedzīvotājus sekot tam un mērīt asinsspiedienu sekot līdz. Man gribējās tajā brīdī, kad tu teici, ka tiks mērīts asinsspiediens ministriem, man gribējās iesaukties ohoho, vai tad man liekas, ka tiem patiešām vieniem no pirmajiem būtu jāmēr, jo izlaist caur savu ministru kabinetu tik daudz svarīgs lēmums, tik daudz strīdus un negācijas uzņem droši vien, ka tur nevienam viens sirds pukst straujāk un spiediens paceļās. Tā varētu būt, Es domāju, ka jā, jo arī darbs ir mūsu ministriem, viņš ir gan sēdošs, gan ir tie pārskrējieni, ir daudz stresa, pieļauju, ka daudzi cenšas arī ievērot veselīgu dzīvesveidu, cik nu tas ir iespējams, bet nu skaidrs, kad ir jāpievērš uzmanību šiem riskiem gan ministriem, gan katram no mums, neviens nav pasargāts. Nu jā, un es te skatos, ka tiks lasīts arī tāds, tā kā, nu, nevis lasīts, bet tiks sniegts konsultācijas par veselīgāku dzīvesveidu. Tas notiks vienmēr pēc spiedienu mērīšanas kampaņas, vai tas ir tikai tā, tiem, kuriem būs paaugstināts spiediens, tiem tiks lasīts, sniegts konsultācijas? Konsultācijas var saņemt, jebkurš, teiksim, šajā pasākumā konkrēti ministru kabinetā, tur ir aicināti žurnālisti, ministri un jebkurš ministru kabineta darbinieks, valsts kancelēs darbinieks tiks aicināts un varēs saņemt šīs konsultācijas vairāk stundu garumā, bet nu, arī cilvēks, kam ir teiksim, viss kārtībā noteikti. Tas jau ir tāpat tās, kā ikdienā var vērsties pie ārsta un arī preventīvi jautāt, ko es varu darīt. Vai jūsu mājaslapā vai kaut kur varēs arī lasīt kampaņas, teiksim, tos rezultātus pozitīvos iegūmus, vai cilvēki var rakstīt kampaņas laikā arī uz jūsu mājaslapu uz kādu zinām adresi, kur var uzdot jautājumus un kāds viņam sniegs arī no speciālistiem atbildi? Kā tur tas sakārtots? Jā, tas būtu lieliski. Tas ir tas, ko īstenībā mēs sagaidām, ir vēl lielāku cilvēku pašu iesaiste procesā. Ja jums ir jautājumi, ja jums ir ierosinājumi, droši rakstiet, tāpēc arī biedrība par sirdi LV darbojās. Un mūs var pavisam vienkārši sameklēt, ieejot mājas lapā www.parsirdi.lv. Bet, nu, jebkurā gadījumā arī, ja jums pašiem nav internets, var palūgt bērniem vai draugiem vai radiem, kas jums palīdz, vai aiziet uz bibliotēku. Tā kā šo informāciju var atrast un noteikti arī var jautāt ar mūsu biedrību arī daudzas jautājumus, kas saistīti ar asinsspiedienu. Es arī lasīju, ka jūsu sadarbības partners Andrejs Ērglis, ko mēs pazīstam arī kā izcilu ķirurgu, ja, viņš ir teicis tā, ka asinsspiedienam jebkurā vecumā ir jābūt 120 uz 80 un smēķēšana vienkārši ir jāatmet. Bet es domāju, ka tu esi painteresējusies arī vairāk par to situāciju, kā mēs varētu varbūt daudz maz paši regulēt un rūpēties par savu asinsspiedienu, ne tikai atmetot smēķēšanu. Jā, nu ir tie papildus riski ir vairāki un smēķēšana ir vienkārši tāds ļoti arī tāds spilgts un ko cilvēks pats var ietekmēt. Tas nav, viņš nevar atsaukties tur iedzimtību vai vēl kaut kas, tas ir cilvēka paša, nu vājums tā smēķēšana, to viņš var izdarīt. Bet faktiski kviens var darīt ļoti daudz ko, sākot ar to, kad aktīvi kustēties, lai izvairītos no liekā svara. Tas ir vienkārši arī veselīga sirdsdarbībai veikt ikdienas kustības. Veselīgi ēst, tas ir krietni samazinot sāls patēriņu un treknu ēdienu daudzumu savā ēdienkartē. Tas ir vienkārši domāt pozitīvas domas galu galā. Un, protams, iet pie ārsta un sekot līdz savai veselībai, tāpēc, kad pieaugušiem cilvēkiem, nu, tas ir ļoti liels risks, pat ja jums liekas, ka šodien, kad es jūtos labi, jo asinsspiedienu var arī nejust, arī paaugstināt asinsspiedienu var nejust. Un tad ir tie stāsti, kad pēkšņi insults, pēkšņi infarkts, bet īstenībā diezgan bieži tas nemaz nav pēkšņi. Vienkārši cilvēki nav interesējušies, nav gājuši pie ārstiem vai nav lietojuši tos medikamentus, ko viņiem nosaka, vai to ārstēšanos, ko viņiem piemēro. Tu teici, ka tātad asinsspiediens tiks mērīts ministru kabinetā, ministriem, un tu arī tikko teici, ka ir nepieciešams diezgan pietiekam daudz kustēties ik vienam, kurš var, un es saprotu arī piespies sevi uz šo pozitīvo mērķu kustību. Tas nozīmē, ka arī ministriem būs kaut kāda asinsspiediena mērīšana pirms kaut kādas īpašas kustēšanas, vai viņiem liks apsoļot apkārt ministru kabinetam. Drusciņu vairāk gribētu zināt, vai tikai, nu, tikai ministram pārbaudu pie sēžu galdu? Ir iecerēts, ka ministriem pārbaudīs, vairāk ministri ir piekrituši piedalīties šajā pasākumā, tad viņiem publiski pārbaudīs šo asinsspiedienu, pulsu, būs uz vietas profesionāls māsiņas, kas arī pakonsultēs, arī pasākumā piedalīsies profesors Ēglis, kurš noteikti nelieks nevienam padomu, un pēc tam viņi vingros.
Jā, vai būs arī kādi informatīvie materiāli, ko varēs saņemt, teiksim, ministri, un turpinot šo jūsu iesākto misiju, varbūt viņi varēs izplatīt tālāk savās, nu, savu radu draugu paziņpulciņā? Jā, ir iecerēts arī, kad biedrība par SIDLV kopā ar Latvijas kardiologu biedrību tieši šīs kampaņas ietveros ir izgatavojis speciālus materiālus, un tie ir šoreiz pat vairāk domāti uz to auditoriju, kam ir tas paaugstinātais asinsspiediens. Ja jums ir paaugstināts asinsspiediens, tad ir jādodas pie ārsta, jānosaka pārējie riski. Tādi būs arī materiāli, ko arī saņems ik viens ministrs. Nu, teiksim, ministru kabinetā tas būs tā kā tāds ievada pasākums un tāds parauga pasākums, kas kur mēs ar mediju starpniecību varēsim droši vien redzēt, kas mums jādara pareizi un ko mums nodara, teiksim, sēdošs dzīvesveids. Bet un pēc ministru kabineta vai iesiet arī pie kādiem nu, tādiem jaunākiem un tādiem varbūt kustīgākiem ļaudīm? Jā, mums ir iecerēts arī pasākums nākošajā nedēļā 16. aprīlī vienā no Rīgas skolām. Šoreiz mēs izvēlējāmies Rīgas centra humanitāro vidusskolu. Tur mums būs publiskā veselības, sirds veselības mācības stunda, kuru vadīs arī pats profesors Andrejs Ērglis. Un tajā mēs pārunāsim kopā ar skolēniem par sirds veselību, ko viņi zina, ko viņi varbūt tās nezina, pārunāsim par sirds veselības riskiem, pāanalizēsim arī varbūt tās, ar ko viņi ir saskārušies, nezinu, vecmāmiņām paaugstināts asinsspiediens un tam līdzīgi. Un pēc tam pārējā Latvijas sabiedrība ar šo kampaņas to būtību un misiju var tikt iepazīstināta caur jūsu mājaslapu, kā es saprotu, www. Jā. Kā bija pareizi? www.parsirdi.lv Mājaslapā, kādā veidā vēl mēs visi varēsim saņemt materiālus? Tad mums ir plānots arī informēt sabiedrību caur masu mediju informācijas līdzekļiem. Mēs esam uzrunājuši arī ģimenes ārstus, kas ir lietas kursā par šo akciju un gaida cilvēkus ciemos pie sevis. Mums ir plānots vēl aktivitāte šobrīd Daugavpilī. Ir plānots arī viens reģionālais pasākums, un arī Rīgā būs pasākums orientēts uz cilvēkiem aprīļa beigās, bet par to mēs ziņosim plaši vēl atsevišķi. Jā, paldies par šo ieskatu aprīļa mēneša plānotajās kampaņās. Tātad izmēra asinsspiedienu nosaka risku, un kopā mēs esam aicinājuši ikvienu godātie skatītāji padomāt par to, ko mums var nodarīt asinsspiediens pat, ja mēs jūtamies labi. Jā. Tad pārbaudamies, vai ne? Jā. Labi. Paldies par atnākšanu, paldies visiem. Paldies, uzredzēšanos.